Dažiem pilsētas skolēniem mācību gada otrā puse sākās ar ekskursiju Daugavpils domē. Mērķis ir iepazīstināt jauno paaudzi ar pašvaldības struktūru, lēmumu pieņemšanas mehānismiem dažādos līmeņos, pilsētas domes tapšanas vēsturi, bet galvenais uzdevums – patriotiskā audzināšana. Ideja radās mūsu domes priekšsēdētājiem Jānim Lečplēsim. Ekskursijas ļoti populāras ir ekskursijas uz Latvijas Saeimu, kur skolēni var iepazīties ar Saeimas darbu. Nu, mūsu doma ir arī mūsu pilsētas Saeima, tur, kur tiek pieņemti lēmumi, kā pilsēta dzīvos. Ekskursija sākās pie ieejas domes ēkā. Par to var daudz un ilgi stāstīt, jo tās vēsture aizsākās tālajā 1889. Gadā. Cara laikos šeit atradās oficieru nams. Pirmajā stāvā bija darbnīcas, mācību telpas, Jurijos kājnieku pulka kancelē. Otrais stāvs kalpoja atpūtāju un izklaidēm. Šeit bija zāle pasākumiem, bufete, istaba kāšu spēlēm. Bet nepārstāstīsim visas ekskursijas saturu. Skarsim tikai tās galvenos momentus. Pēc iepazīšanās ar nama vēsturi skolēni nokļūst domes vecajā ēkā un pa kāpnēm, kuras kādreiz bija galvenās uzkāpja otrajā stāvā. Pēc pilsētas vadītāja galerijas apskates ekskursijas dalībniekus sagaida stāsts par pilsētas pašvaldības darbības principiem un interaktīvā spēle, kuru vadu jaunatnes departamenta darbinieki un brīvprātīgie. Mēra kabineta apmeklējums ir daļa no obligātās programmas. Izbrīvēt dažas minūtes skolēniem un atļaut pasēdēt savā krēslā, tāmēram Jānim Lečplēsim nav problēma. Tam var atrast laiku blīvajā darba grafikā. Nākošā pietura – goda daugavpiliešu galerija. Ir patīkami starp tiem atrast pazīstamas sejas un uzzināt par viņu sasniegumiem un darbu pilsētas labā. Vēl viens apskates objekts – stendi ar sadraudzības pilsētu dāvanām. Šeit ir daudz interesanta, ko redzēt. Ekskursija noslēdzas domes konferenču zālē, kur skolēniem ir iespēja uzdot jautājumus un paskatīties video par pilsētu. Interesanti bija apskatīties to, kā notiek tieši šī darbība, kādā vidē strādā pilsētas deputāti. Tad arī interesants ieskats birokrātijas pasaulē. Esmu bijis Latvijas bankā un tāda līdzīga sajūta, ka viss tāds tīrs, sakopts un viss strādā aktīvi. Pilsētas skolas var sūtīt pieteikumus ekskursijai uz e-pastu inese.andiņa@daugavpils.lv.